pirmais. Jā, kā tad tur bija to, ar tiem igauņiem? Nu, bija radioraidījums, kur igauņi komentētāji par radio uzstājās Latvijas pusē, jautājot, pa cik ekonomiska situācija diezgan saspringt Latvijā, vai latvieši nevarētu pajautāt valdībai, kāda situācija ar Latvijas zelta pašlaik ir. Vai devarēt to izmantot, lai uzlabotu savu situāciju, a nevis atkal ņemtu aizdevums, kā pašlaik ir risinās Eiropas Savienībā ar banku aizņemties 200 vai 250 miljonu. Miljoni pašlaik ir investīcijas banks, prezidents. Labi, ne par to es tāstu. Kas tur ar to zeltu ir? Nu, nu, par to zeltu, tā tad bija uzdots jautājums, jā, lai Latvijas tauta pajautā savai Latvijas valdībai, kas ir Latvijas zelta. Vai to nevarētu laist darbā, lai varētu uzrobot savu ekonomisko situāciju valstī Latvijā. Jo Igaunis saka, jā? To Igaunis saka, jo viņi saka, Igauni, mums ir tikai daži kilogrami, mēs nevaram ietekmēt, bet jums ir ļoti milzīgs daudzums, jūs varat savu ekonomiku ietekmēt. Kamdien par to netiek darīts? Šai jautājumā nesen uzstājās Rimšēvičs, banks prezidents Latvijas, un viņam tik parādīja uzdots arī šis jautājums, un viņš atbildēja tā, jums tautieši nav ko uzraukties par šo jautājumu, un neko vairāk ne vārdu nepielikt šajā vietā. Par zeltu jau ir parūpējušies citi, jums nav jāuztrauc. Jā. Zeltu nevar nozakt, jo viņa nav. Nevar nozakt to, kā nav. Nu, jā. Papīra zelts neskaitās. Nu, vienīgi paskatieties, kas mums tur mirs. Tur mums kaut kas ļoti zeltains mirs. Kurš teica, ka tur putni nesēdīšos, ir kur sēž viens čals un kakā. Nu, tā tas ir ar tiem. Tā vajag, tā viņa problēma, kā saka. Viņiem tur lāzeri būšot un skaņa, ultraskaņa kaut kāda. Labi, es aiziešu vēl līdz pieminek Taisī vaļā.
apskrūvēts. Jā.